Tā sakot, ir aptuveni skaidrs, kur tas atrodas, tad Lupīna ielas esošais futbola stadions un apkārtni meža teritorija. Arī iekļauta ir baznīcas apkārtne saistībā ar satiksmes infrastruktūras risinājumiem un šī te privāta īpašuma daļa, lai būtu pieslēgums citai pašvaldības ielai. Tātad šī teritorijas plānojumā jau ir paredzēta publiskiem objektiem, publisku objektu izbūvēm. Šajā detā plānojumā tiek konkrētāk noteikts, kādas tad varētu būt šīs te publiskās būves un sporta būves tajā skaitā. Un tātad galvenais šī te detā plānojumā pamats ir tieši sporta būvju iespējamais izvietojums un attiecīgās visas infrastruktūras nodrošināšana. Tā saprotamāk pastāstītu, ko nozīmē šie indeksi un platības. Tas detalizētāk vienkārši regulē, kādi ir noteikumi konkrētajā teritorijā, cik, teiksim, blīvu apbūvi tajā var veidot. Tajā skaitā jāievēro arī dažādi aprobežojumi no komunikācijām un autoceļa 100 metru attālumā, tāpēc arī šī gaišākā zona ir tāda, kurā var blīvāk apbūvēt, un šī oranžā zona ir tāda, kurā var tikai tādas labiekārtām vairāk elementus un taciņas, un nav pieļaujama blīvas apbūves veidošana. Tāpatās arī šī teritorija, un šai teritorijā šis detālplānojums būtībā saglabā esošo stāvokli, izņemot to, ka tiek paredzēts labiekārtotu gājēju celiņu izveidošanu, savienošanu, kas savieno Meloratoru ielu ar Daugavas prospektu. Tur nav paredzēta autotransporta kustība, tikai gājējiem un velosipēdistiem. Tālāk varētu iet par satiksmes infrastruktūru. Mēs varam vēl kaut ko pastāstīt sīkāk. Jo šī objekta ietvaros, es mēģināšu pastāstīt, tika reiķināts arī, kāda tad būs šī palielināsies autotransporta plūsmā, cik stāvvietas ir nepieciešams, ja šo apbūves programmu realizē pēc visu, tā sakot, interesantu vēlmēm. Šajā gadījumā tiem interesantiem domāti sportisti, kuri vēlās šajā teritorijā attīstīt savas aktivitātes. Un tas secinājums ir tāds, ka ar esošo ielu infrastruktūru Ikšķiles šajā teritorijas daļā, parādīt, tas būtībā ir Pārbrauktuves ielā, Melorātora ielā, ir, ka tā satiksme nav tik intensīva, kad pat pie dzelzceļa pārbrauktuves, ja viņi ir slēgti, tas sastrēgums neveidojas ilgāk kā 10 minūtes. Arī tad ir šeit noteikti pasākumi šajā teritorijā. Un šajā sakarā tātad ir vienkārši paredzēts tieši detālplānojuma pašas teritorijas ielas. Gan rekonstruēt esošās, gan izbūvēt šo jauno ielas posmu, kas savieno Austrata ielu, Meža ielu. Un arī vienu jaunas ielas posms sanāk, kur pašlaik ir tikai ceļš līdz Māras ielai, pa šo visu teritorijas sānu malu nepieciešams veidot jaunu ielu. Un tas būtu arī viens no, jautājumiem, kādu sportisku nosaukumu šeit jaunajai ielai mēs varētu ierosināt, lai tad apstiprinātu šo detālu plānojumu, varētu arī piešķirt tādu nosaukumu, kas patiktos. Tālāk tieši par sporta būvēm, ja mēs varēsim pastāstīt, tas ir šis risinājums ir vizualizēts, kā tas varētu izskatīties, bet tas nenozīmē 100%, ka tā tam arī ir jābūt, jo galvenais ir iekļauties šajās atļautajos parametros, bet šīs sporta laukumu novietojums var tikt vēl precizēts un koriģēts un, protams, arī realizēts pa kārtām, nevis visu uzreiz, bet pakāpeniski. Bet, kāda ir tās vēlmes no sportistu puses, varbūt varētu pastāstīt Vatnolgars kungs. Labdien visiem ikšķiliešiem. Paldies, ka jūs tādā kuplā skaitā esat. Jā, mans vēsturi vairāk kārt bija mēģinājumi Ikšķilē šo teritoriju apgūt sporta būvēm, un visi, diemžēl, bija beigušies neveiksmīgi. Un tad mēs ar manu kolēģi Agri
kur esam vairākas, varbūt arī sporta pasākumus šeit organizējuši, nonācām pie tādas kopīgas domas, ka tomēr šo stadionu, tādā stāvoklī, kā viņš patreiz ir, viņš varbūt neatbilst īsti Ikšķils, teiksim, prasībām, un mums radās tātad šī te doma, ka, ja nu reiz neviens privātais investors nevēlas sasparvoties un šīs lietas izdarīt, varbūt vispirms vajadzētu kaut kādā veidā sadarbībā ar pašvaldību sagatavot šo teritoriju maksimāli sporta būvs un sporta pasākumu izmantošanai. Un mūsu tā ideja bija tāda, ka noteikti būtu jāatstāja futbola laukums, jo neviena Eiropas pilsēta un valsts nevar tādu iedomāties, kur tāda izmēra pilsētā kā Ikšķila nebūtu normāls savs standarta futbola laukums. Ja. Un pa visām pārējām lietām. Un tad mēs, lai šī lieta būtu nopietnāk, esam vērsušies gan Futbola federācijā, gan Olimpiskajā komitejā, runājuši ar deputātiem no pozīcijas pie opozīcijas, neatkarīgiem deputātiem. Esam centušies visu šo lietu izskaidrot, esam runājuši ar arhitektiem, esam runājuši ar visiem tiem, kas pārstāv visdažādākos sporta veidus un kuriem ir interesi. Tā skaitā arī BMX un šeit ir arī tādas lietas kā frisbijs tiek spēlēts un vēl daudz, kas jā. Līdz ar to tā doma bija tāda, ka mēs šo jautājumu lēnā garā likām priekšā domai, tātad veikt vispirms topogrāfisko uzmērīšanu un izstrādāt detālo plānojumu, lai vispār redzētu šis darbs, ko es saprotu arhitekts stāstīs, ir tātad šī te daļa, kas sakārto infrastruktūru tādā veidā, lai šeit nākotnē varētu būvēt sporta būvus. Par šiem sporta veidiem, es domāju, mēs atstājam šo jautājumu šodien pilnīgi atklāti. Šis ir viens no risinājumiem, kurā mēs uz šo brīdi saskatījām, teiksim, kopīgiem spēkiem, saskatījām tos sporta veidus, kas šeit ir. Tas absolūti nenozīmē, ka tas ir kaut kāds noslēgts variants. Šeit ir katram var nākt savu ideju. Pat tik tālu, ka, piemēram, kad ir šeit skaidrs, ka sporta hale ir dārga būva un droši vien arī varbūt tās ne jau pirmo dienu jautājums, ja? Un šeit soļu pa soļu princips jau kaut vai līdz tam, ka var klinšu kāpšanas sienu uztaisīt sporta hales galā, ja? Līdz pat tādām lietām. Ja? Vienkārši tas ir jau visu Ikšķilas sporta aktīvistu kopīgs darbs, kurš būtu veicams nākotnē. Bet, jebkurā gadījumā, ja mēs vēlamies runāt ar jebkuru sporta veidu federāciju, ar Olimpisko komiteju, Ikšķili iekļaut kaut kādā, teiksim tā, tautas sporta regulārā apritē. Ja? Es runāju šeit par tautas sportu. Tas ir jauniešu sports, tas ir sports vispirmām kārtām bez tās augstākās sporta meistarības, jo šeit nav paredzēts nekas tāds ekstra, ja? Tas ir veterānu sports, tas ir sports visām paaudzēm. Ja? Un tātad, lai šajā līmenī, lai mēs tomēr iekļautos kaut kādā valsts apritē, mums ir jābūt, manā skatījumā, pašvaldībā ir jābūt sagatavotai videi, sagatavotai domāšanai, un es domāju, ka šī sapulce varbūt parādīs arī tos virzienus, kas nākotnē mums būtu ejami visiem kopīgi. Paldies. Jautājumu, laikam. Varbūt varētu jums pastāstīt par to, kas šeit jau ir paredzēts. Pavisam īsti, tātad šeit ir tātad paredzēts futbola laukums, ir paredzēti tātad 3 tenisa korti, 2 pludmales volejbola laukumi, ir paredzēta BMX freestyle trase, ir paredzēts skateparks, ja? Sporta halle, servisa ēka ar ģērbtuvēm un, protams, autostāvvietas. Tā vīzija ir tāda, ka būtu saliekamās tribīnes un tam sporta veidam, ar kuru, piemēram, ja notiek kādas sacensības, kurā varētu izmantot šīs saliekamās tribīnes, vienlaikus šo teritoriju pārējo visu labiekārtoju tādā veidā, lai tur būtu gan kādi brīvi dabā pieejami vingrošanas rīki, nojošanas trases, ziemā slēpošanas trase, piemēram, varētu šeit sanākt mierīgi kādu kilometriņu, ko izslēpot, ja, piemēram. Protams, šī teritorija uz šo brīdi nav sakopta, ja viņi būtu sakopta, viņai tā pielietošanas mērķi, pateicoties, es domāju, jūsu visu idejām, viņi ir paplašināmi līdz bezgalībai, ja, tiešām. Un arī es domāju, kas ir vēl ļoti būtiski, ja, kad ir bijuši
tādu nejaušu paslīdēšanas variantu, ja, kad gatavo iepriekšējo teritoriālo plānojumu, ka šī teritorija nejauši bija jau tā kā ieslīdējusi tā kā mazstāvu apbūve. Vairāk šis nenotika, tad ar šo detālu plānojumu faktiski es gribētu vērsties šeit pie domas deputātiem, kas ir klāt, ka jūs nobalsojat, ka šī teritorija tiešām paliks sportam un netiks sagriezt 1200 kvadrātmetru. Tas būtu tad uz tādu laikā minēties. Un tas ir no mana viedokļa, kā cilvēki, kas arī ar sportu ir nodarbojies un cenšas nodarboties vēl joprojām. No mana viedokļa tas ir ļoti svarīgi, jo ar sportu nodarbojās mani bērni un mazdēls arī nodarbojās sev, ja. Es vienkārši savādāk es to nākotni neredzu un tas, par ko mēs runājam, vai ne, sports ir, man liekas, viena no tām retajām, vēl kas Latvijā lietām, kas ir palikusi, kas vispār mums attīst kā tādu nacionālo pašlikumu un varbūt tiešām tā ir pirmā vieta, kur cilvēks iemācās atpazīt savu karogu un himnu, ja? Nu, tas ir būtu īsumā visu. Es domāju, ka īsumā ir pastāstīts par šo projektu, kas vēlējās, droši vien ir jau iepazinies, arī detalizētāk droši vien radušies kādi jautājumi, tikai, lūgums tad jautātājiem stādīties priekšā, lai protokols nepazīst šeit nevienu, var teikt, un var atzīmēt. Un tad mēs centīsimies arī atbildēt ar šī teritorijas plānotāju Aigaru Pušis, kurš ir šeit piedalījies to noteikumu izstrādē. Ja varbūt vēl gribēja kaut ko piebilst. Domāju, ka uz jautājumiem atbildēt. Vai arī varbūt ir kādiem, jā. Pieminētā zonas. Jā. Bet katrā ziņā... Varbūt Aigars tā zonas izstāst. To mēs redzēsim, vai par to būs interesē. Es uzreiz gribētu teikt, ka par finansējumu šim te projektam pašlaik mēs daudz neko nevarēsim atbildēt, vismaz no plānotāja puses, jo tas nav detālu plānošanas uzdevums risināt. Tas ir tālāk pašvaldības budžeta izskatīšanas laikā atsevišķi apskatāms jautājums. Tā sakot, varbūt domas vadībai būs kaut kas, ko pašlaik pateikt, bet es domāju, ka tas ir vairāk kā citi jautājumi. Lūdzu, kāda ir? Ja drīz varbūt mums jautājumiem es vēl izteikšos. Labdien, vakar! Es esmu Ikšķils novada sporta metodika un es gribētu izteikties noteikti arī nevis par detālu plānojumu kā tādu, bet par sportu vispār Ikšķils novadā. Divas zāles mums ir šobrīd un ar viņām vietas vienkārši nepietiek. Zālēm piesakās pirmajā nedēļā vienkārši visu laiku ir aizņemti. Tā kā būve kā tāda, kā ēka mums ir nepieciešama ļoti. Nākošais stadions, šobrīd, kas ir Lupīna ielā, viņš ir ļoti pirmkārt labā vietā, un viņš ir jāizmanto līdz pēdējiem. Šobrīd viņi izmanto futbolisti, frisbijs, Latvijas izlase brauc uz treniņiem, frisbijs un mūsu pašu vietējie bērni, jaunieši un pieaugušie cilvēki. Kas notiek vakaros, līdz ko sākās silts laiks? 10, 11, 12, tur visi iet un ņemās un darbojas. Kāpēc vajadzētu attīstīt arī no manas skatījuma? Pasākumi šobrīd patiešām nevar notikties tādēļ, ka tur nav nec ģērbtuves, toaletes. Mēs esam sākuši kopš pagājušā gada šīs te biotoaletes izmantot, ja? Bet arī no tā nav risinājums. Ūdeņa nav, kur nomazgāt rokas, tātad pasākums beidzās. Pilsētas svētkos mēs esam sākuši minifutbolu spēlēt. Beidzās pasākums, ja notiek kaut kāds traumas, mēs skrienam ar ūdens pudelītēm, lai piegādot šo te ūdeni. Beidzās nomazgāties nav, kur tātad īstenībā arī šīs te lietas ir jāsakārto. Kas notiek BMX trasītē? Īstenībā tur daži labi vakar ir vienkārši šausmas stāsts. Viņi brauc, viņi ņemās, viņi lec un tā tālāk. Šobrīd šī te ir bērnu, jauniešu pašplūsma, traumas, arī notiek tieši tas pats. Jūs teiksiet, kas būs nākotnē? Nākotnē, ja būs šāda te lielāka, mazāka vai ļoti liela infrastruktūra, tur būs kāds, kas noteikti atbildēs. Tas ar tomēr ir drošības viedoklis. Ja kāds man jautātu, vai tur vajadzīgs sēta vai nav vajadzīgs sēta, sēta ir vajadzīga viena iemesla dēļ. Ja ir būvis un ja tur ir kaut kas no šīs pašas drošības, šai sētai noteikti vajadzētu būt. Suņi, kaķi un visi pārējie atvainojiet, var ieiet pa 2, 3, 4, vienalga, cik tur būs paredzēts šīs te ieejas, ieiet iekšā un iziet ārā.
Kas notiek ziemās, var pastāstīt, es netālu dzīvoju, ziemā tur visu laiku slēpo. Tur patiešām ir iebraucamā trase, tur cilvēki iet un slēpo. Ir uztaisīts šis fantastiskais aplis, cilvēki gados iet un slēpo. Nojo tieši tas pats. No rītiem var redzēt, iet cilvēki un nojo. Viņi to dara nepārtraukti arī šādās šobrīd, tādā stāvoklī, kāds viņš ir. Viņš ir noteikti jāuzlabā arī no tāda viedokļa manā skatījumā, tas, kas notiek ar transportu. Tie, kas dzīvo Lupīna iela un tie, kas dzīvo Zādamlauka, ļoti labi zina, tad, kad pagājušo vasaru, jo šis stadions arī šādā stāvoklī, viņš patiešām tiek izīrēts piedāvāts, jo, piemēram, Latvijas Frīzbija federācija ir ļoti stāvā sajūsmā par šo iespēju pie tādiem apstākļiem, kādi ir. Viņi brauc un viņi pagājuši gadu izīrēja 3 reizes nedēļā un plus vēl uz savām sacensībām gatavojoties pasaules čempionātam, jo viņas tā arī saka, tik labs laukums pēc lieluma ziņā, un tomēr arī visu laiku pašvaldība viņu kopa nav. Bet tad, kad notiek šīs sacensības, patiešām ir ļoti bieži bijis arī pati mēs mājās vienkārši neesam tikuši. Autobuses sastājas, mašīnas sastājas un mēs netiekam. Man priecēja tas, ka patiešām jau šobrīd šīs stāvvietas tiek izveidotas, kas tā kabatiņa jau tiek izveidotas, un nākotnē arī, cik es saprotu, arī no sāniem tiks izveidotas, tas īstenībā ir ļoti, ļoti vajadzīgs. Teikt, vai mums to vajag? Ja mums tas ir iespējams, kāpēc ne? Teikt, mums 2 būvis nākotnē būs par daudz muļķības. Labāk, lai šie bērni, arī šodien patiešām braucot uz šeit, tur ir pilns stadions, ir pilns ar bērniem un jauniešiem. Teiks, kāds tur dzerstās, diemžēl mēs šobrīd no tā mēs nepasargāsim. Kāds maliņā noteikti iesēdēs dzerstīs, bet īstenībā šobrīd tie jaunieši spēlē futbolu ar riteņiem, viņi tur braukā, frisbijas malā šobrīd spēlē. Viņi sadala ļoti labi. Šobrīd jau ir 2 iesniegumi, kas tūlītās sāksies sezonu, viņi jau ir gatavi iet un īrēt šo laukumu futbolisti. No bērndārza nāks 4 mazo bērnu komandas, kas nāks tūlītās laukumā, viņi iesārā no bērndārza telpā, un viņi jau ir gatavi nākt. Frisbija federācija tieši to pašu teica, līdz ko varēs šobrīd no tā, ka vienkārši tur strādā tās stāvvietas, Frisbija federācija arī tieši to pašu prasa. Sakiet, lūdzu, Ikšķili, līdz ko varēs, mēs esam gatavi nākt un īrēt šo laukumu, jo frisbijisti grib braukt, un viņi arī brauc no Rīgas, šī Latvijas izlases komanda un trenējās. Tā kā īstenībā mums vienkārši to vajadzētu darīt. Paldies! Nākamšais, lūdzu. Man ir jautājums uzreiz par to pielietojumu. Es saprotu, ka tas viss ir ļoti jauki un bērniem jāizglīto, un tas tiešām ir vēsturiski bijis paredzēts sporta teritorija. Bet, ja mēs paskatāmies aiz loga, kas noteikti ir būvēts vēl viens stadions, es saprotu, tas izmērs varbūt nav gluži tāds pats, bet vai mēs varam tiešām atļauties 2 futbola laukumus, kas man vienlaicīgi būvēt, un mums ir, es nezinu, cik daudz ielas neizrunātās. Šajā brīdī netiek lemts tieši par konkrētu būvniecības ieceri un kā viņi tiks finansēta. Bet katrā ziņā, protams, ir zināmas kaut kādas iespējas, kas ļautu... Konkrēti atbildēšu. Saistībā ar šiem te pārmetumiem pašvaldībai, ka mēs uzreiz cenšamies realizēt 2 projekts, tas ir galīgs absurds un galīgais, teiksim, šīs lietas neizpratni. Jo ar Ikšķiles skolas šo sporta laukumu mēs risinām primāri, šīs lielās vidusskolas, kur ir 700 pat bērni, 617 pat reizi, šīs te aktivitātes, kas nepieciešams ar ārpus telpu nodarbībām. Un pamatā šeit ir šī te skolas programma. Protams, to, ko Sanita tikko teica, kad mums abas sporta halas ir nodarbināts līdz pusnaktī, un vēl ir rinde, šeit ir uzdevums pašvaldībai arī visu, teiksim, plānot un arī apsaimniekot tādā veidā, kad šis sporta laukums, kas ir pie skolas tiks izbūvēts, lai viņš arī tiktu izmantots visas Ikšķiles novada iedzīvotāju labā. Tas būtu viens. Otrs, saistībā ar šo te otro šo projektu, ko mēs šodien apspriežam, ir šeit ir būtiska lieta. Šī teritorija jau no 60. gadu vidus ir paredzēta šīm te aktivitātēm. Un par laimi šī teritorija nav arī savādāk izmantota. Un šeit
ir uzdevums sekojošais, lai arī paredzētu dažādas šīs te aktivitātes, kas saistīts ar dažādu sporta veidu pielietojumu, gan tas ir skateparks, izkrasi, tenisa korti, noteikti basketbola laukumu jāliek un volejbola laukumu. Vai Ikšķilas sabiedrībai būtu pat daudz nākotnē, uztarat nākotnē, kur būtu iespēja mūsu jauniešiem nodarboties ar kaut ko labu, ja? Nevis kā patreiz, es jums varu kā arī patreizēji amatpersonu pateikt, jauniešiem nav kur iet un nav ko darīt. Un šeit viss šitās absurdās vai ne komentāri, kas notiek, ja? Kuru miljonu projektu, kaut kādas privatizācijas, tie ir, diemžēl man jāpasaka, nezinoši cilvēki, kas nesaprot, ko runā un kā izsakās. Bet tas, lai paliek viņu ziņā. Mūsu uzdevums ir kārtot šos dokumentu normatīvu aktu paketes, kas ir ļoti ilgs un samērā sarežģīts process. Un šeit pirmais ar detālu plānojumu. Ko nozīmē detālu plānojums? Detālu plānojums pēc savas būtības nozīmē konkrētās teritorijas detalizāciju, kurā tiek paredzētas noteiktas aktivitātes, kur perspektīvā šī teritorija tiek izmantota. Šajā detālu plānojumā mēs redzam, ka mēs risinām ļoti daudzas šīs lietas. Pirmais ir saistībā ar šo sporta aktivitātēm, tālāk ar atpūtas dažādām aktivitātēm, un, protams, ir šī transporta visas kustības organizēšana šajā apvidū, jo neslēpsim, ka Ādamlauks savā laikā ir izveidots samērā daudz šīs parcelācijas, gan Trijolaikos, gan tagad detālu plānojumu, kas bija pašvaldības savā laikā ļoti intensīvi risināja jautājumu uz Daugavpils šosejas izbrauktuves, bet, diemžēl, bija tās neveiksmīgi risinājumi, un šeit ir viena no iespējām arī daļu kustības novirzīt ārā uz Daugavas prospektu. Un, protams, ko mēs arī ar šo detālu plānojumu fantastiski atrisinām, tas ir uz stūra veikalu vai superneto, nodrošinām gājēju celiņu, kur mūsu iedzīvotājiem, jaunām māmiņām, gājējiem būtu ļoti ērti nokļūt arī uz šo centrālo daļu. Kā redzam, arī šajā sporta kompleksā ir apkārt pa Celmielu, Lupīnu ielu un pa to ieliņu, kur mums to nosaukumu būtu jāizveido, ir domāts izveidot šo te gājēju vai nojošanas ceļu kā skrējējiem, gan arī ziemā, kā viņi pieminēja, ar slēpotājiem. Vai jautājums, vai nākotnē šīs aktivitātes būs pa maz mūsu novadām, mūsu novada iedzīvotājiem, konkrēti, vairāk un pa jauniešiem. Man ir bijis gods 2 gadus piedalīties izlaidumos žetonu vakaros, un man jāatzīst, ka jaunieši, salīdzinot ar manu jaunību, kad es nodarbojos šajā pašā skolā ar aktivitātēm, ja? Diemžēl tā sportiskā forma nav tāda, kāda mēs to vēlētos. Un man ļoti gribētos, lai iedzīvotāji arī izprastu, ka miljonu projekts atvainojot. Mēs sagatavojam vēlreiz visu šo normatīvos dokumentus, kas mums atļautu nākotnē realizēt. Jūs zināt, kas būs pēc gada, 2, 3, bet mēs katrs no sevīm ceram, ka nākotne būs tāda gaišāka un skaistāka un arī bagātāka. Un ja mēs nedarīsim tagad, tad, kad varēs, arī varbūt būsim daudz ko nokavējuši. Es deputātiem, kolēģiem komitejas sēdē, kad mēs virzījām šo detālu plānojumu, piesaucu šo te piemēru saistībā ar skolas ielu. Mēs arī, uzsākot šo darbu skolas ielai, apzinājāmies, ka tas ir ļoti dārgs projekts pēc savas būtības. Bet, sagatavojot jau šo te projektiņu skiču stadijā, radās iespēja iesniegt vai ne viņu Eiropas finansējumu, un mēs arī saņēmām šo attiecināmo daļu. Un šeit līdzīgi, es domāju, arī perspektīvā mums ir jārīkojās, jādomā perspektīvi, nevis vai ne visu laiku apšaubot, kritizējot un neko nedarot no atsevišķu cilvēku grupas. Ja? Tāds ir mans viedoklis. Lūdzu. Runājot par perspektīvām, vai jums ir tālējošs strateģiskais plāns novada attīstībai, balstoties uz kuru tiek veidots šis detālu plānojums? Jo ir ļoti labi domāt par nākotni, par bērnu izaugsmu, veselību, bet kāda ir garantija, ka tie bērni, viņi šeit izaug, viņi atstāja Ligzdu, aizbrauc no Ikšķilas, darba meklējumos. Vai, nē. Tas jau tāpēc. Jā, es saprotu, tas ir ļoti labi. Kāpēc? Es ļoti priecājos, ka tas ir tāpēc darīt.
ka, lai neatstātu šie bērni. Bet kā tas saskan ar citiem jūsu plāniem? Es domāju, kas vēl tiek darīts, lai viņi paliktu šeit uz vietas? Tas ir stadions, un viņš šeit pielips vienkārši dēļ stadionu. Bet atvainojumi, var atbildēt visi jūs? Jā. Saistībā ar šo stratēģiju, kā jūs zināt, un esat saistībā, mūsu domas un jūsu pašvaldības darbam ir šīs stratēģijas un ilgtermiņa plāns, ja, kas tiek arī tagad izstrādāts, un viņš ir jau izstrādāts. Vakar bija arī šis novērtējums uz vidu sabiedrisku apspriešanu, kur nebija tik daudz cilvēku, bet saistībā par tām perspektīvām, kādas ir. Šeit tiek iezīmēti tie pamatvirzieni, pamatnostādes, kādā veidā novads attīstās un ir domāts, kādā virzienā viņš iet. Konkrēti par šo jautājumu, vai bērni atstās, ja? Es domāju, tas nav vienas pašvaldības tik darbs, tas ir valsts visa darbība un visas politikas kopumā. Jūs tam piekritīsiet noteikti, ja? Bet mums novadā ir ļoti cerēsim, es ļoti ceru, ja? Jo jaunatne ir tā mūsu nākotne, es tā ceru vismaz. Bet šajā gadījumā, teiksim, prognozēt visas tās lietas, kas notiks nākotnē, gluži mūsu uzdevums būtu tieši darīt, lai šīs iespējas būtu un arī šī stabilitāte kaut kādā veidā veidotos. Tālāk par novadu dažādām citām attīstības tendencēm. Ja, ir uzsāktas dažādas programmas. Te arī pēdējā man jau arī patīk šī visa tā diskusija saistībā, ka netiks būvēti ceļi daudz miljonu, šis stadions tiks tūlīt būvēts un tā tālāk. Gribu informēt klātesošos, ka mēs esam atguvuši, sakārtojuši dokumentāciju kaprām un karjeram, kur ir ļoti nopietna programma saistībā ar pašvaldības ceļu ielu segumu uzlabošanu. Šeit mums arī ir reālas iespējas pa lētākām naudiņām arī daudz ko izdarīt, bet ir viens bet, kad mums arī daudz kur tiekam bremzēti saistībā ar dažādām interesēm, nav nemaz tik vienkārši, ja, visas tās lietas. Bet pasakot tā, kad mēs tūlīt būvējam, redziet, 2 stadionus, un tas nav sabiedrībai nepieciešams, es vēlreiz gribu uzsvērt, kad mēs sagatavojam visu to normatīvo aktu bāzi, ja, un arī šīs dokumentus, lai nākotnē varētu ar visu attīstīt. Es domāju, ka pilnībā atbildējās uz man pirmo jautājumu. Es gribētu iebilst, ka mēs šeit nevarēsim apspriest visus pašvaldības stratēģiju šajā sanāksmē. Atbildība tiek izstrādāta. Tiek izstrādāta, tur šis stadions ir iekļauts īsā. Atvainojies, es jums paskaidroju, kad ir izstrādāta. Jūs dzirdējāt, jā, tikko. Jā, tika izstrādāta, un viņi ir pieejami, lūdzu, nākat uz domi. Viņa arī visu laiku ir bijis mūsu mēdījos, arī šī informācija sniegt, un diemžēl kaut kur jums ir paskrējis garām. Es domāju, varbūt ar problēmu ar mēdījiem tur bija kāda. Mēdīja jautājums ir cits jautājums. Es varbūt vienu vārdu piebildīšu, kad lai daļa no jūsu jautājuma ir tāda, kad vai cilvēki paliks šeit dzīvot. Es domāju, cilvēki paliks šeit dzīvot tādā situācijā, ja Ikšķila būs pilsēta, kas ir pievilcīga dzīvošanai. Un viens no dzīvošanas jauniešiem ir noteikti iespējas sportot. Un, manuprāt, viens stadions ir 100% tas, ko mēs noteikti varam atļauties, viņš jau tiek būvēts. Otrs stadions netiks būvēts šogad. Šogad ir dokumentu darbs. Varbūt vēl daļa par sekundāriju. Tas ir sporta laukums. Tas ir sporta laukums skolai. Šobrīd nav būtisks naudas nosaukums. Viņam nosaka. Tieši tā. Ne jau nosaukumā. Jūs zināt, kas tas būs. Un veidojot šo sporta laukumus, stadionus, saucam, kā mēs viņus gribam, mēs veidojam labvēlīgu vidi, lai cilvēkiem būtu patīkami šeit pilsētā dzīvot. Un tas ir varbūt viens, bet moments, kura dēļ varbūt kāds izvēlēsies kā dzīvesvietu Ikšķilā. Ka viņa bērnam šeit būs, kur sportot, būs, kur mācīties, nevajadzēs skriet pa ielām projām no skolas, lai fiskultūras stundā, es nezinu, noskriet kaut kādus 3 vai 7 km distanci, bet varēs to darīt stadionā. Tas varbūt būs viens faktors, kas stimulēs cilvēku palikt Ikšķilē dzīvot. Un izvēlēties kā dzīvesvietu viņu tieši šo pilsētu. Piekrīt, vai reiz laikā ierosināt pagarināt to termiņu, līdz kuram var apspriešanu un iesniegums ierosinājums? Līdz pieņems ir šobrīd, jā. Līdz 2. maijam sabiedriskā apspriešana notiek, un līdz 2. maijam ir drošāk nākumu sniegt iesniegumu. Jā, vai jūs dzirdējāt tas, ko es teicu, vai es teicu, vai es varu ierosināt, pagarināt šo termiņu? Jūs varat ierosināt, bet tā pamat mums ir jābūt
Ierosināt noteikti drīz jautājums, vai kopumā cik gadiem? Jā, argumentēt tādu. Drīz tiek ko. Jānis Rudīgs, priekšsēdētāja vietnieks. Es arī biju tas, kas šo zemes gabalu zemes grāmatā ierakstīja un priekš Ikšķils, tad, kad mēs apvienojamies. Jau faktiski jau tīnefāri, bet par iedzīvotājiem. Ikšķila aug tikai iedzīvotāju skaits. Visu laiku. Ja mēs pie apvienošanas mums bija 6000, ja, tad tagad jau ir pār par 9. Un tagad tādas muļķības nav ko runāt, ka te nebūs iedzīvotāji. Tūp ir Rīgas un tā tālāk. Tas ir loģiski. Un tik daudz privātu mājas jau būvējās. Paldies. Es domāju, ka arī krīze kā tāda nav mūžīga. Ingo Bērziņa, Viktor Vietnieks, Ikšķils vidusskolā. Manas slotiņš ir interešu izglītība, un es varu pateikt, ka Ikšķils vidusskolā darbojās no tiem 617 bērniem, kas mācās, 780 darbojās pulciņos, un no tiem puse sporta pulciņos ļoti daudz, un diemžēl mums zāle nepietiek. Mums jau domi prasa, un dabīgi mēs ar domu ir jādalās, ja? Un pulksten 5 jau bērnus dzen, un bez mazai bērni būtu ar mieru līdz 7-8 darboties, zāle nepietiek. Un uz otrs jautājums gribu atbildēt, kad nejauciet lūdzu stadions, kas tiek celts sporta laukums, tas ir uzlabots sporta laukums, kas atbilst izglītības standartiem un kas būs skolas vajadzībām. Protams, būs kaut kādi novada starp sacensības sportā, ja? Bet šis stadions, sporta laukums būs galvenokārt skolas vajadzībām, skolas bērniem. Tad būs iežogots, arī domājot par bērnu drošību, un tas būs vairāk skolas vajadzībām, jo mums bērni ir ļoti daudz. Precizēju, bet tas nozīmē, ka skolas brīvlaikā viņš būs iežogots un... Skolas, tad mēs izmantosim, tā, ka viņi uztaisīs, tad arī nāks tāpat kā tagad izmantotā nāks. Prioritāte izmantošanā ir skolas vajadzības. Jā, netraucēt skolai, kas iespējams veikāt to citus, un var arī darīt. Un tāpēc, ka... Nestrīdieties. Kāpēc izmantot personālijas? Vienu drīkst teikt, tāpēc, ka tagad cenšās būt priekšlājīgi. Es teicu, muļķības. Tieši tā. Mēs cenšamies noskaidrot patiesību, un nevajag personālībās. Edgars Logins lūdzu vārdu. Pārējie lūdzu klusumu. Labi? Man ir liels prieks pār detālu plānotu projektu strādātājiem, kas ir izdarījuši milzonīgi labu un kvalitatīvu darbu. Un man viņiem ir 4 jautājumi, kas varbūt ir tieši saistīti ar jūsu teritoriju plānojumu. Vai jūs nevarētu īsumā raksturot, kāda bija Ikšķils domas uzdevums šo aktivitāšu iekļaušanai, kad jūs izstrādājat šo te projektu? Kāda bija prioritāte secība? Uzdevums bija vienot konkrētu programmu no sportistu puses, vai šī programma šajā teritorijā izvietojama vispār. Jo ir atbildes rādītāji, kur nosaka savus parametrus. Mūsu atbilde bija, ka šajā teritorijā, kā viņi ir šodien, viņi izmantot nevar. Jo infrastruktūra tam pilnā apjomā nav pietiekama. Tā rezultātā tā detalplānojums, kurā mēs to izvietojam, kur viņi drīkst un kur viņi nedrīkst, definējam. Jo jūs varat redzēt, ka tur ir dažādas izmantošanas atļautās, jā, un ir, piemēram, teritorija, kas ir to autosmiem A6, kur apbūve nav pieļaujama, tātad viņi tika dalīti ar atsevišķu zonējumu. Un tur šie sporta infrastruktūras objekti lielnie izmantojumi nav. Tāpat bija jautājums par ceļiem, par piebraukšanām, tas, ko jau šeit iepriekšējā runātāja atzīmēm, jā. Tad ir jāatrisina tas, lai jānotiek šie pasākumi, ir jābūt iespēja apbraukt apkārt, novietot autāvu, un tāpat ir aizbraukt prom, neradot sastāvums uz ielām un neradot problēmu apkārtējo zemes gabalu iedzīvotāju. Tas bija tas pamats uzstādījums, bet vēl plānojumā būtu pārliecība tam, ka perspektīvā šāda attīstība šeit ir iespējama. Par to tagad vienreiz jūs visi izstāstiet, cilvēks nezinu. Ja visiem stāstīt, tiešām es nezinu. Otrais to pašu, pēc 2 reizes.
atbildot uz to, kā jūs atbildējāt, tad es saprotu, ka šī sporta aktivitāšu, kas ir aptēlot šobrīd teritoriju plānojumu, kā jūs redzat, tas ir domas uzdevumā sastādīt un sportistu aktivitāšu pilnai nodrošināšanai. Šeit iet runa par to, ka šis kompleks, kas tiek šobrīd piedāvāts, ir arī sadalīts par kārtām. Tā kā ir šajā depo teritorijā atspoguļots šīs te kārtas, 1., 2., 3. kārta. Tā gluži nav. Kārtas nav detālu plānojuma uzdevums. To tehniskā projekta izstrādes vajag. Es runāju par detālu plānojumā, viņš ir... Ne jau divas dažādas lietas, detālu plānojuma, tehniskā projekta izstrādes. Kārtas būvniecība ir iespējama pakāpt. Ir iespējama pakāptam šo te kārtu dalījumu, to nosaka pasūtītājs tālāk veicot projektēšanas darbus. Šobrīd ir tikai detālu plānojums. Tātad mans jautājums sekošais no tā iziet, kā jūs šķiet piedāvājam šajā risinājumā servis telpas nodrošinājumu, kas ir domāts pēc jūsu apraksta. Ir domāts dalībniekiem, sportistiem, aktivitātēm, kas ņem dalību ar aktivitātēm. Un ja viņi novietot tik tālu pie ceļa, vai viņi spējas nodrošināt visu šīs sportista aktivitātes? Atgriežos pie sākotnējā jautājuma. Šis ir detālu plānojums. Jūs šobrīd uzdodat jautājumu jau par konkrētu objektu izvietojumu zemes gabalā, kas ir tehniskā projekta jautājums, ne detālu plānojuma jautājums. Tā bilde, kas ir apakšā, viņa ir ilustratīva, viņa atspoguļo to programmu, ko dome mums lika priekšā, ko viņi gribētu šajā teritorijā izvietot. Tālāk, protams, mēs sākām domāt, kādi tie scenāriji iespējami. Tāpēc, teiksim, tas izvietojums konkrētais, kādu jūs tur šobrīd redzat, ir šajā te bildē. Vai viņš tur paliks vai nē, tas ir projektēšanas jautājums. Katrā ziņā tas ir reāls izvietojums. Viņš ir reāls izvietojums. Tu vai nav jautājums, kam viņš tiek būvēts, jautājums, kā jau finanses būvēt uzreiz lielo halli, vai būvē lielo halli, tad vai vairs laiku to mazo. Bet saprotiet, mēs runājam šobrīd par detālu plānojumu. Detālu plānojums definē šo te visu teritoriju, par pilnu perimetru, ka viņā ir tā dabūs rādītāji, kur ir jāievērtē. Tālāk projekts jau bija pavisam kas cits. Bet tajā pašā laikā teritoriju plānojumu es gribētu nākošo jautājumu saistīt un uzdot par so. Kāda, cik daudz šīs dabas teritorijā tiks teiksim, nocirsts vai kaut kādā veidā bojāts? Jā, bojāts vai viens. Valsts mēs nezinām, šobrīd pēc šī ceļu izvietojuma tad man ir jāatrod sējumā ir šis te aptuvenais cipars, kas ir šobrīd saskaidīts un pēc ceļu plānojuma saistībā ar ceļu. Tie bija kaut kādi nenaudos 190, 198, varētu ziņā tuvu pie 200, bet... programma realizēt. Bet tie no kopš, kas ir saistībā ar ēku būvēs? Tas ir viss kopā. Zem ceļiem, brauktojiem, trotuāriem un ēkām, bet tas ir realizējot to pilnā programmu, kas ir otrā vai trešā. Bet jums ir jautājumi, varētu uzdot jums, jā? Es uzdošu pēdējo jautājumu, pēc tam man arī. Vai tur var komentēt, varbūt ir vērts komentēt galvenais, tas lielākais koku skaits, protams, veidojas šo te ielu savienojumu realizācijas rezultātā, bet mēs zinām to situāciju, kur atrodas dzelzceļš un kādas ir šobrīd tās pieejamās ielas. Viens no detālu plānojuma uzdevumiem bija šeit veidot to kompleksu, tad radīt optimālāku transporta cirkulācijas schēmu. Un, praktiski šeit ir Ausekļa iela Ādamlaukā un šeit ir Meža ielas posmiņš, kas eksistē. Un praktiski citas alternatīvas nav, kā savienot šos te divus posmus. Konkrēti to projektu strādājot, protams, to brauktu vajag mēģināt projektēt tik, cik iespējams saudzīgi pret esošiem saglabājumiem kokiem. Tas ir ierakstīts noteikumos detālu plānojumā. Šobrīd tā brauktuve ir tāda taisna, schematiska un saskaitot tos kokus, kas pakļūst zem tādu brauktuves, plus tos, kas daļai nedaudz šeit zem būvēm varētu būt tie 190. Bet konkrēti cipars parādīsies katrā projektā, un katru projektu ir iespējams un vajag meklēt kaut kādu saudzīgāku, kā to dabā ierakstīt. Tas arī galvenokārt lai to transporta cirkulāciju. Pēdējais jautājums man saistīts ar ceļu, ko Vēlam kungs minēja. Kā jūs skatāties no detālu plānojumu, vai ir izdevīgi
šobrīd, teiksim, šo ceļu būvē, kas iet tieši pret baznīcu, ka viņš, principā, nonāk strupceļā. Ka gājējiem un velosipēdiem tālāk izbraukšana būs agrūtāk. Jā, kur tu beidzās? Kad būtībā Ikšķilē traucē tālāk iziešana šeit. Nu, tur jau netiek privāti, tas ir gājēja ceļš, tas ir jātīt. Bet ja šeit ir būvēts velosipēdi un gājēja ceļš, un kur būtībā es jau pakomentēju, viņš šeit ir ieplānots sarkanās. Es pakomentēšu šito jautājumu, citu aspektu. Mēs runājām ar autostāvvietas īpašnieku, kuram pieder autostāvvieta, un autostāvvietas īpašnieks nepiekrita. Likvidēt savu biznesu, būtībā sanāk ļoti spēcīgi likvidēt savu biznesu, lai varētu sanāk, pat gājēju taciņas vietā izveidot brauktuvu, kuriem varētu vēl vienā vietā izbraukt ārā no šīs teritorijas kā tādas, uz Melorātoru ielu. Būtībā, ja Rudzenkova kungs būtu piekritis, detālu plānojumā būtu atainota brauktuvu tajā vietā. Pat cik nepiekrīt, mēs nevaram uzspiest savu viedokli privātpersonai, ārdot savu biznesu. Bet perspektīva ir iespējams vai nav? Sajūta bija, ka nē. Sajūta bija, ka vai nu ļoti liela nauda, un jā. Jebko var nopirkt būtībā. Jebkuru biznesu var pārdot. Paldies, paldies, ka viņš nāca pretī un šādi varianti. Viņš piekrit variantam no trotuāra. Un būtībā viņš ar savu privātu īpašumu robežām varētu stipri ierobežot arī. Kušķa kungs. Tur ir ieplānotas sarkanās līnijas, šeit te gājēja velosipēdas ceļus. Jautājums par transportu. Es kā arī turpinājās iedzīvotājs, ļoti interesē tieši tā transporta, kādā veidā tiks nodrošināta transporta plūsma, ja būs tagad sabraukti cilvēki tiem autobusiem, mašinām, sacensībām un pretī brauks viss Ādamu lauks, piemēram, no rīta ārā uz, nezinu, svētdienas rītā, projām pretējā virzienā plūsma. Man ir ļoti jautājums, kā šitas detāli plānos tās plūsmas, kā viņš to atrisināt to situāciju, tāpēc, ka izbraukšana uz tās stacijas ielas jau paliek tur, kur viņi ir divas vietas tikai tādas, tā kā tur nekas labāks nepaliek. Vai pārbraukt uz Nē, tur ir plānots uz Rīgas projekts, tomēr. Bet tur būs tagad kreisais pagrieziens papildu, jūs kaut kas varētu. Jā, pārbraukt. Ja es varētu pakomentēt, patiesībā no transporta plūsmu intensitātes viedokļa mēs veicām aprēķinu. Un tā problēma jau jums rodās tajā brīdī, ja tai mašīnai nav kur palikt, un viņi ir jāatstāj uz ielas apstākļos. Viņi nav, ja tās mašīnas visas kustās. Šobrīd. Ja ir sacensības, tad, piemēram, tur ir... Tāpēc mēs domājam par autostāvvietām, tāpēc tur jau noteikti tiek būvēts autostāvviets, lai tās mašīnas neatstātu uz ielas. Un šī gadījumā pēc intensitātes mērījumiem, kas ir veikti, šī plūsma, šīs ielas caurraidība ir pilnībā pietiekoša. Jo jūs paskaitītu, cik ikdienā tur cilvēki brauc ar savām mašīnām šobrīd. Brauc 5 stundās tā caurraidība. Tieši tā, bet jūs vaicājat, vai, teiksim, šis te jaunais objekts neradīs kaut kādu problēmu šai te Lupīnas ielas funkcionēšanai. Ja šai jaunā objektā ir izvietots autonovieklis, tad nekāda problēma viņam nav. Problēmas rodās tajā brīdī, kad cilvēki sāk masveidā atstāt automašīnu uz ielas, tāpēc, ka viņam nav ko nolikt šajā teritorijā. Tas savukārt pašvaldības policijas darbs nepieļauj. Šobrīd iespēja viņam šo mašīnu novietot blakus futbola laukumam šai stāvvietā, tad šai problēmai vairs nebūtu jābūt. Šeit ir sākums, te ir varbūt turpinājums autostāvu laukuma. Ielās ir aizliegts izveidot autostāvvietas, izņemot vienu vietu šeit pie nākotnes sporta halles, dažām automašīnām. Viss pārējais tad ir jānovieto iekšēnē. Un šis rada iespēju decentralizēt to plūsmu, kas šobrīd, protams, koncentrējas pie vienā. Man ir vēlēts jautājums, cik neesmu tik detalizēti iepazīstināts, pašā sākumā es nokavēju to jūsu prezentāciju. Man ir jautājums, vai ēka un būvu izvietojums ar detālu plānojumu arī tiek noteikts, ja jūs nosakt vienkārši, ka ir zonējums un viss, un tā skica ir tikai informatīvs materiāls. Es nedomāju būtībā, ka jūs atrisināt transportu, pasakat zonējumu tik, bet nekādas ēkas un būvu izvietojums tur neparādās. Būvs rādītājs nosakām. Būvlēdis. Tas ir apbūves parametrs, būtībā paša teiksim, ēku būvu novietojums tur neparādās. Tas ir detālu plānojums. Tas ir orientējoši un cilvēku. Tas ir tikai ilustratīvs tā bilda apakšā. Es nedomāju, ka tā aizsot pirms tehniskā projekta būs visu projekts, kur atkal būs visu programmu un atkal būs vēl vienreiz.
jo tajā brīdī būs aktuālās iespējas un vajadzības tieši tam nepilnām. Protams, ka tie projekti var sekot viens otram. Tas jau nav vienā piegājumā izbūvēts. Jums bija jautājums? Es varbūt par to pavisam īso par to mūsu vīziju mazliet. Mēs, protams, varam atlikt un gaidīt. Bet šodien apmēram 100 bērnu brauc katru dienu uz Ogri, uz sporta skolu un nodarbojās tur. Mēs varam atlikt pa 5 gadiem, nu brauks cita paudze, protams. Varbūt nebrauks uz Ogri, jā, un trenēsies tajos sporta veidos. Mēs tomēr saskatījām arī, ka nākotnē šis sporta centrs varētu veidoties kā bāze sporta skolai, ka šeit varētu būt sporta nometnes, kur brauktu jaunieši no citām sporta skolām pie mums. Mūsie varētu braukt apmaiņas kārtībā citur. Un attiecībā par sporta zāli, mēs esam organizējuši sporta pasākumus vasarā. Sporta zālēs iekšā tikuši šovasar, sporta zālē nevarēja tikt iekšā, jo bija remonta darbi diezgan liela apjomīga. Tagad noveikums tiešām. Ja aiziet un sarunā ar pašvaldību, uzrakst attiecīgi iesniegumu, sporta zālē pie Samitas, es domāju, nav problēma tikt iekšā. Mums ir bijuši pavasara un vasaras mēnešos ir bijis Latvijas veterānu basketbola čempionāta fināla mači, mums ir bijuši basketbola turnīri organizēti, mums ir bijusi iespēja ieiet iekšā dušās, tad, kad notiek ikšķikols. Tā kā, skolē paldies, iekšā tiekam. Tad, ja tur ir remonts un tad, ja tur tiešām ir izjautas, tad un krāso grību, netiek iekšā tiešām. Jā, Es tikko laimīgi pieminēt, es arī sagaidīju savu brīvu uzstāstu. Šis telefons zvans bija tiešām arī no mana dēla, kurš tagad ir Ogrē treniņā, tā kā nevajag domāt, ka es esmu pret stadionu, es arī tieši par to, lai tur būtu stadions un tieši vēl futbols. Bet runa ir par ko citu, un to mēs arī iesniegsim, domāju, vairāk kolēģiem rakstiski. Runa ir par to, ka mēs skaisti saplānojam būvus, un šobrīd arī mums dedā plānotā izstrādātāji saka, ka tās ir tikai ilustratīvas, tai pašā laikā viņas ir iekšā dokumentos kā nosauktas, tik un tādas un tādas. Un tā problēma jau ir tas, ka nav jau tā pašvaldības pasūtījuma, nav arī tās programmas, ka mums ir plānots un būs mums tur futbola skola, vai būs mums tur frisbee, vai, es izsakos vienkārši no pieminētiem nosaukumiem. Nav tās programmas, un tādēļ tas tā apspriešana par to arī atdurās pret tiem, vai vajag tik un tik. Ja man pasaka, varēs tikt, teiksim, skolas stadionā vai nevarēs tikt, tie vienu vārdu, otru vārdu ir šeit pat pie domas. Trapiņkums droši vien ziemā redzēja, kad bija jaunā gada nosniga, brīvdienās mēs tur tīrījām ar lapstām, ja jums te visu 3 traktori izbraukāja 3 stundas strādāja, mēs to lapstām tikmēr tīrījām, mēs viņiem vairākas reizes dodām, viņi netīrīja. Un tā visa sportiskā attieksme, kas nav notikumēcēta, viņa beidzās ar to, ka tas sniegs tā piestība, ka 3 mēnešus, pagaidiet, 3 mēnešus par visu valsts, tas sportlaukums tur nespēlē. Tas ir runa par to, ka uzbūvēsim, būs. Kad notiek tas būs, tad pēkšņi viss beidzās un nekas nav. Par to ir problēma. Tas ir tas jautājums, ka vajag tomēr to programmu, es īsti Boknolda kungam ir tomēr saprašana tā lieta, tomēr no pašvaldības, ka tas pasūtījums visam tam pasākumam būtu tomēr izstrādāks mazliet detalizētāk, ka ja mums būs šis stadions principā gatavs jau, šogad beigsies, nākošu vasaru, vai mums jau ir iestrādās, teiksim, nākošu vasaru mums stadions vasarā. Šīs skolas, jā. Tad vai ir kaut kādi plāni ielikt budžetā, lai vasarā tas slēgtais skolas stadions būtu nevis pieejams uz iesniegumu pamatu, bet ka tur būtu virsū treneri, kas ar šo 1., 2., 5., 7., 10. klasi strādātu tieši tādā veidā, kā tam vajadzētu būt, un visu vasaru. Un tam droši vien būs vajadzīgs kaut kāds finansējums un citas lietas. Par to ir runa. Par to ir jāpadomā. Nevis pēc tam pateikt, ziniet, budžetā nav naudas. Un tā pašā laikā mums ir naudas, atkal nākošai 800 vai 700 tūkstoši būvē. Tām naudas nav, pat nav saskaitīts, vai tur vai 50 tūkstoši uz visu vasaru, vai varbūt 20. Par to ir runa. Par tie ir tie lielākie, būtiskākie iebildumi, ka mēs taisam paši nezinām ko, kaut kā, principā, loģiski, vajag stadionu, vajag halli. Loģiski, kurš teiks, ka nevajag. Jautājums, kas tur iekšā notiksies? Un kad tas notiksies? Jo mēs jau tieši gribam, lai ātrāk notikās. Man apmītas, ka man tagad puikas zvaniņam jābrauc vilcienu otrklasniekam no Ogres, ne? Bet tās ir tās atbildes, ko nav sniegtas pašvaldības. Viņas atvarās tagad tai plānu. Tas rišķins atbildē. Jūs tikko nonācāt pats pretrunā lielā. Es nenonācu pretrunā. Pagaidiet, es jūs nepārādu. Es par jūs pretrunā, es par faktiem runāju. Andra kungs, faktus.
uzklausījām, visi ļoti labi skaisti. Jūs tikko teicāt, mēs šogad pabeidzam šo stadiona vai sporta laukumu būvi. Jā, kuri projektu nepabeigsiet? Klausieties, man būs tā ļoti paklausīt. Šajā budžeta gadā šī sporta laukuma apsaimniekošanai tiešām nav paredzēti šie līdzekļi, kas būtu paredzēti mūsu budžetā. Bet jūs ļoti pareizi akcentējāt, ka pašvaldības uzdevums ir risināt un nodrošināt šī sporta būves visu efektīvu apsaimniekošanu. Un es jums varu atbildēt, ka tā arī tas notiks. Un nekas nav nokavēts, un šīs te aizdomas, ka atkal kaut kas tiek virzīts, kaut kas tiek darīts, izteikts, Es neteicu par aizdomām. Es teicu, ka nav publiski, nav tādas programmas. Es nerunāju par aizdomām. Es runāju par faktiem. Un jums ir aizdomas, tad jūs pēc jūs aizdomājaties. Tā kā lūdzu mēģiniet runāt tā. Mēs sabiedrīgi domājam, un tas jau ļoti jauks šajā demokrātiskajā sabiedrībā, kad cilvēks domā, un tāpēc mēs šeit neattīstīsies. Bet es lūgtu, Jakubovu kungs gribēja arī izteikties, mēs viņam nedavām vārdu. Jautājums ir varbūt tāds, es pavisam īsti pateikšu, mēs esam bijuši Olimpiskā komitejā, mēs esam atraduši šeit futbola federācijas prezidentu. Mēs ar šiem cilvēkiem nevaram tālāk runāt. Mēs nevaram iet uz izglītības ministriju un pateikt, iedodiet mums 3 treneris, taisīsim te sporta skolu. Mēs neesam uztaisījuši detālu plānojumu un parādījuši savu vīziju, ka pašvaldība ir gatava kaut ko darīt. Pirmais solis ir pašvaldība pasaka, redziet, mēs šeit gribam to darīt un mēs esam sakārtojuši savus papīrus. Tas nemaksās šobrīd nekādu pasaules naudu. Visas nākošās lietas no 14. gada atverās atkal Eiropas finansējums. Ja mums visi šie papīri būs sakārtot, mēs varam iet ar šiem te projektiem. Ja mums nav šie dokumenti sakārtot, mēs nekur aiziet nevaram. Mēs nevaram paredzēt. Žetska kungs bija Lupīna ielas stadionā, tas ir Latvijas futbola federācijas šefs. Acis viņam mirdzēja. Jā, acis viņam mirdzēja. Un Žetska kunga nākošā interese ir redzēt dokumentus un vairāk neko. Dokumentus, jo mēs esam gatavi strādāt tālāk. Un pirmie, kas to apliecina, tie ir dokumenti, projekti, tāmes, detālu plānojumu un tā tālāk. Kad būs tas, tad ar viņu varēs runāt. Nosponsorē mums futbola laukumu. Un cik es zinu, blakus pašvaldībā nosponsorēja. Ogres 2. ģimnāzijai tika uzdāvināts sintētiskais segums 100 000 eiro vērtībā. Ja? Tikai ar to, kad viņi bija tos darbiņus, mājas darbus, kā Rols tikko teica, izdarījuši, sagatavojuši, un reāli ir, kur arī šo te segumu likt un sakārtot to sporta būvi pienācīgā kvalitāte. Un ātrāk viņu aicināt vēlreiz uz sarunām nav jēga, kamēr mums nav detālu plānojums, tehniskais projekts pa kārtām vai bez kārtām, vienalga kā to nosauc. Ātrāk viņš nebrauks un ar mums nerunās. Un neviens cits arī. Ja šajā detālu plānā neparādās tas būvi izvietojums un tas teikt, ka, teiksim, par to sportu veidu, man atbild arī izstrādātās, ka neparādās. Viņš nav piesaistīts. Viņš nav piesaistīts. Man ir jautājums, vienkārši tagad, lai saprastu, ko cilvēki jautā, un lai es arī saprastu, ko jūs arī atbildat. Jautājums ir tāds, vai vienkārši tad tehniskais projekts balstīsies uz to skici, kas tur redzam, vai viņā vēl, vai viņš būs kaut kas vēl cits, ja? Jo tad jautājums ir tāds, kāpēc tad nevar iezīmēt, ja teiksim, ar futbola federācija runās un ir skaidrība, ka tur futbola laukums tur būs, kāpēc to futbola laukumu tur neparedz jau tajā detālu plānā uzreiz, jo tad iznāk tā, ka detālu plānā mēs tikai sakārtojam ielas un viss. Jā, jūs parametri izvietos teritorijas plānā. Ir ļoti daudz ierobežojuši momentu, kurus taisot šo skici jau ņēmuši vērā. Un līdz ar to mums mīnus tās kādi dokumenti ir jākārto, jāsāk no detālu plāna, jo jums attīstības plānā paredzētie apbūves rādītāji neatbilst tai funkcijai, tad viņi ir jākoriģē. Un nevar taisīt reizē detālu plānojumu, reizē tehnisko projektu. Jo detālu plānojums ir par pamatu, lai pašvaldība dotu atļauju uzsākt projektēšanu. Nē, pareizi, jūs runājat, kā ir būvniecības, ka tālāk kā noris, kāda notiek? Nē, projektēšana tā ir. Tā nav vēl būvniecība. Tas ir būvniecības sastāvdē. Jautājums vienkārši par to, kad izstrādāt to tehnisko projektu, tad strādāsim pa daļām, vai tad būs tas kompleksais projekts visai teritorijā, izskaidrot kāds. Vai būs pa kārtām projektēšana, vai būs pa... Es domāju, ka projekts būs viens, kurā būs ietvertas kārtas.
Man jautājums, kas tiks darīts, lai, teiksim, aptaujātu iedzīvotājs, lai uzzinātu, teiksim, kāda tad īsti sporta veidi ir nepieciešama, kā tiks noslogots šīs te blakus, tomēr stadions, vienalga piekritīsies, lai kāds viņš arī nebūtu, respektīvi, lai tiks veikt kaut kādi aprēķini, lai saprastu, cik īstenībā mums ir nepieciešams liels, kā teiksim, sporta veidi tur jāizvieto un tā tālāk. Jā, šāda veida aprēķini mēs vajag. Es atbildēšu. Es esmu runājis ar visiem sporta veidiem, kas Ikšķilē darbojās. Ja jums kāds sporta veids nākiet stāstīt, ja jums ir kāds sporta veids, ko jūs gribat attīstīt, kurš ir ražot. Ir daudz kāds cilvēku, katram savs sporta veids. Bet mans vārds ir publisks un ir 2 gadi jau apmēram šis process iet un telekom numurs ir iekšā. Jūs nepateiktu savu konkrētu amatu vai kā to savu šajā projektā, lai mēs varētu stādīt priekšā tiem cilvēkiem, pie kā viņiem griezties? Projekta iniciators. Mums sabiedrības. Tieši tāpat kā Andris Doveks, tāpat Rolas Paknē. Nē, kurš jau prasa pašvaldības? Jūs uzstājaties kā pašvaldības? Nē, es esmu iniciators. Jūs arī? Vēl, Edmunds ir izteikt. Jā, Edmunds, projektētājiem jautājums. Vai ir ņemt vērā tā perspektīva, kad, ja gadījumā Ikšķilē uzbūvē sienu, aizsarg sienu, jo šosei, varbūt šo teritoriju varētu intensīvāk apbūvēt un ielikt telpā būviešā. Mēģināt atbildēt tādējādi, kā šobrīd ir noteikti šī 100 metru būvniecības līguma zona. Mēs daudz zaudējam zem īstenībā. Kas to aizsargs vienu būvēs, vai kā būs pašvaldība, kas būs autoceļi, kā ceļi īpašnieks nevis. Mums šobrīd mums ļoti būtiski jautājumi aizskāra, jo ir arī savā laikā pašvaldība griezusies arī satiksmes ministrijā ar šādu priekšlikumu, un arī iedzīvotāji mums ir sūdzējušies saistībā ar šo intensitāti, kas notiek A6 Daugavpils šosejas ar šīm visām lietām. Un pilnīgi loģisks jautājums ir, ja nākotnē ir arī šī teritorija plaša, kad arī nākotnē pašvaldība varētu arī domāt par citām aktivitātēm, bet es neesmu profesionāls teritoriju plānotājs, domāju, tas nākotnē mums arī neliedz tādas darbības veikt jāņem. Pašlaik valsts nostāja ir tāda, ka stingri jāievēro šī nosacījuma, jo viņi paši... Bet tur pagaidām veidojas fantastiska zaļa teritorija, kas var būt labi iekārtot un arī pieejam visiem novada pilsētas iedzīvotājiem. Ja tur būtu, tas ir nejautāju, kas mums būs, vai tas mainītu? Jā. Tas mainītu tā, jāliek parādīt praktiski. Ja? Šobrīd tā šosejas aizsargjosla ir aptuveni šeit. Līdz ar to te beidzās tāda normāla būvniecības iespēja šobrīd. Ja tā aizsarga siena būtu, tad, protams, tā aizsargjosla varētu būt mazāka. Bet darīt nav, bet tā programma, kas bija uzstādīta, sapilpst šajā te daļā līdz tā aizsargjosla. Jā, tātad es arī esmu ģirds, tikai es esmu pozitīvāks tīri noskaņots par šo pasākumu. Tas plāns, kas stāv tur, tas ir pēc manām nērām. Tātad tas plāns, kas stāv tur, tas ir manis inicijēts blakus. Un atbildot par to sienu, ir konkrēta atbilde. Pirmkārt, būvē viņu iniciators, Latvijas valsts ceļu neko nebūvē. Viņi apstiprina. Tā gadījumā mums ir apstiprināta tā siena būvniecība, un līdz to arī mainās tā robeža, tad nav vairs 100, bet ir 50 metri. Tad mēs varam iegūt vēl papildus, kā teikt, 50 metrus visām. Pasūtītājs. Pētkās ir pašvaldība tā, jā. Un mēs te drusku praudājām par to, vai mēs te bērni mūsu iebrauks projām, vai paliks šeit. Nav jau runa tikai par bērniem. Es esmu šeit dzīvojis jau gadu 20, droši vien taisos vēl padzīvot. Ļoti labprāt gribu iet svaigā gaisā sportot. Šobrīd īsti tādas iespējas mums ļoti plašas nav. Tā kā tas ir domāts ne tikai bērniem, bet arī visiem mums šeit klātesošiem. Līdz ar to, mēs tad domājam, vai mēs ar to pasākumu piesaistīsim bērnus. Mēs piesaistīsim paši sevi. Un ja es te būšu, mans bērns arī droši vien būs. Kamēr viņš nepaliks liels. Paldies. Es
vienkārši joprojām uzskatu, ka pēc būtības nav atbildīgs mans jautājums. Tātad kādā veidā tiks mēģināts izmērīt vai noteikti, teiksim, to iedzīvotāju viedokli par to, kādiem sporta veidiem tur ir jābūt, saprot, pret iniciatīvas izteicās, bet varbūt pašvaldībai viedoklis vai detālu plānojuma autoriem. Es domāju, ka uz šo jautājumu atbild ļoti vienkārši. Jebkurš iedzīvotājs šobrīd ir tiesīgs ierosināt jebkuru sporta veida aktivitāšu vajadzību šajā teritorijā. Ja šādu iesniegumu nav, tad ir grūti izvērtēt to, kā mums nav. Jo varbūt kāds cilvēks uzskata šāku pa sportu, cits makšķerēšanu pa sportu. Šeit ir ievietots tas, kam ir vēsturiskas saknes. Ja ir kāds sporta veids, kuru vēlās cilvēki papildus šeit redzēt, rakstat dokumentus, skatīsimies, kas tas ir. Mototrasta noteikti nebūs 100% garantē, bet jebkurš cits sporta veids varētu būt, kuram būs sava vieta un pielietojums, ja ir šāda ierosme. Katrā ziņā sabiedrības uzmanības, domāju, kas nav aizliegts. Ko vēl pateikt? Tur tikai 6 hektāri vēsnes, kā nevajag pirms aizvāties pirms sporta veidiem. Daivīgu nebūtu vēlams. Kāpšanas sienu. Jā, nu kliņķis sienas es redzējis, ka tādas vienkārši sporta zālēgas siena ir, jā. Jo es atceros, ka mums bija kādreiz kaut kādā vienā sapulcē bija runa, jā, un kliņšu kāpēji no Turkalnas kaut kādu vīri vispār bija. Tad tas vispār viens variants varētu būt, ka to sienu, piemēram, arī projektējot, nu, paredzēt būvkonstrukcijas, lai viņi var izvietot un visu tās drošības pasākums, kas tur ir vajadzīgi. Nu, es vienkārši man ienāca prātā, ja reiz būvēt, tad izmanto visas sienas. Ja mums ierosinājumu, tad to skatīsies tehniskā projekta laikā, bet dotajā brīdī citus ierosinājumus kā tas, kas šeit ir ielikts, tad principā cits nekā. Bet tad precizējam, tad tas, kas tur ir ielikts, tagad tur ir ielikts, vai tas, kas tur ielikts, tagad ir tikai ilustrācija, kas nav ielikts? Es domāju, ka es atbildēju. Nu, kā tad atbildēju? Ja tā bija ilustrācija, tagad saka, tas, kas tur ielikts, tas tur arī būs. Es varbūt atkārtošu. Plānojumi ir saistošā daļa. Par jums nav jāsaka. Tā ir plānojumi. Saistošā daļa, tur nav definēta konkrēta aktivitāte, kuras faktiski ir precizējumi pēc tam projektējumi. Šāds tur nav. Paskaidām rakstā, bet ne saistošā daļa. Nē, par jums jau nav runa. Tā pamatošas. Tas ir no valstās nesasaucošā daļa, tas ir pārējais visi brīvi varējums un Es pateicu tā kā, man ir 70 gadu, un es eju sportot, un es gaidu uz turēt rindā. Bet es gribēju pateikt vēl, ka tie, kas visu laiku ir pret bijis, viņam nekas cits nav galvā, tikai pret. Es jau šos gadus to ir novērojis. Un viņi vienmēr būs pret, tāpēc... Es te pirmo reizi, bet no šī tādas cirkulas. Labi, tad ir jautājums. Publiski pieejama attīstības programma nebija tā pēdējā versija, kas tagad ir interesanti. Man ir jautājums. Programmā vajadzētu 3 gadu investīciju plānu klāt, vai tajā 3 gadu investīciju plānā ir iekšā šitā sportā un arī vispār? Pieminētu viņai ir, bet jā, vai bija tieši 3 gadiem, vai mums ir sadalīt 2 daļās ir investīciju un projektu vēl būtīgi, kas vēl nav globāties 2 gadu laikā. Tas nav saistot tā investīciju plāns. Vienā no viņām viņš noteikti bija. Tur arī bija tas finansējums, kā ieplānos, tā kā budžeta prioritāte. Bija droši vien, visiem projektiem nebija uzrādīts, vienkārši nebija iespējams apsvērt. Uzskatīsimies, kas arī tas finansējums, kurā gadiem var organizēt, kas ir parādījušies investīciju plānos projektēšanas. Vēlamies būt tikai pajautāt.